2 hours later. Dāmas un kungi, onkoļi ir Valga, Igaunijā. Latvijas vilciens un Igaunijas vilciens. Pastāst, kas tev notiek? Ir kaut kas saķīlējis un es saprast, ka... Es Ejam! Davai, mārš! Braucam! Braucam riteņiem, būs interesanti! Jā! Tā ir notikuši māli. Un ritenis ir piedzīts normāli kalos, kas ir piedzīts ar māliem. Normāls kumputs. Man vēl riteņi griežās, bet Mārtiņam nē. Aiziet! Pirmie 25 km tālajā Igauņu zemē. Pa zaļo dzelzceļu, kurš izbeidzās un pārvērtās un palēko asfaltu. Jo... Nē, jo... sākumā bija zaļā pļava. Zaļā dubļa pļava, tu redzēt. Jā. Tas jau tagad ir tīrs jau. Šitāds? Vajadzētu filmēt, izbraucot no tās pļava. Tas jau bija nofilmēts. Jā, tad jau. Šādi. Vienīgais sportists lepni aizbraucis visiem pa priekšu pa dubļai no pļauju, jo redz viņam kungam esot smalkās MTB rieks. Kāpēc lepni? Man teica, ka man jārāda ceļas lampiņas. Viņam dupels nav, tāpēc jau arī viņam nepīlējās. Viņam var uzdrāt šitiem detāžu mazinu. Mums ir nobraukt 55 km. Esam no Valkas atbraukuši līdz Apei. Brauksim tālāk vēl 30, laikam mēs izdomājam palikties. Tagad notiek inspekcija, vai mums ir augsts slēdzis palicies. Neko nevar redzēt, bet skan pēc slēdzis. Mums varbūt ir ledus. Jā. Kungiem būs atspirdzinoši dzērieni ar ledu. Un salmiņiem ar lietu sardziņu. Tieši tā. Pēc 85 km brauciena mēs esam apsolītajā zemē. Brīnišķīgi lapeni. Sauriets. Ideāli. Odi. Ideāli. Pastāst par šīvakar izklaidēm un nākotnes plāniem tuvākajiem. Šovakar mums ir radošā darbnīca ar katlāķu pagatavošanu. Mums ir meža māte dāvājusi tērauda drāti. Un mums ir katls, mums ir pārliknis, bet nu, lai nebūtu tik gejis, ka katreiz tas pārliknis jāņem nost, tad ir jāpagatavo āķis. To mēs veiksim ar... Es nezinu, kā šo sauc. Rolandi, kā šo sauc? Es viņu sauc pa cangām. Kaut kāds... Santehniskais instruments. Jā. Un tad mēs ņemam un rūpīgi lokam ārā. Ja? Pieņemsim, ka mēs to esam izdarījuši. Tas ir izdarīts, jā. Ja? Un
tad mums ir apsolīts zivs. Kas sacīts, apsolīts man kā nekrīt, tad jau mainās. Vai būs ko gatavot, vai nebūs ko gatavot. Bet nav īsti zināms, kam tā zivs ir paredzēta, jo zivs zūpa ar makaroniem var būt, un siermērts var būt, bet nu, tad jau redzēsim. Paldies. Paldies, Mārtiņ. Labi iekārtotā brīnišķīgā nometne. Hamokiem, velosipēdiem, ugunskura vieta, kur pakarināt katliņu. Tepat ezers, sauriets. Nu, viss, ko smalku kungu var vēlēties. Dzērieni ar lietas sardziņiem, jā, tieši tā. No Rīgas vests ledus. Dzērieni ar lietas sardziņiem. Redziet. Ir ledus, tā kā viss kā smalkākajā kempingā varētu. Tur pat nebūtu tik labi, man tā liekas. Nē. Tur būtu lietuvieši ļoti tās. Elegantā vakariņa tapināšana. Vārās makaroni, desiņas klāt būs. Būs rītīgi labs. Var aplūkot mūsu brīnišķīgo ēdienkārti. Man izstāsts smukāk, man liekas. Jā, nu, varbūt šeit makaroni ar sieru, kečups, desiņas. Un zīves ar kaut kur ir. Ir mūsu velo ekspedīcijas otrā diena, un mēs braucam apskatīties Zeltiņu raķešu bāzi. Šodien plānā arī nobraukt ir kaut kādus 80 kā minimums. Vīri ir ieradušies pie galvenā vīra. Kārtējais jaukais to laiku uzraksts. Kartogrāfēšana notiekās. Kas notiek, notiek koordināta ievadīšana pēc Soļānkas un Augstāles. Kilometrs. Izbraucām cauri Lizumam. Braucot Lizumā, izdomājam, ka mēs tad gribam paēst. Uzgooglē. Divas kafēnīcas. Vienā no tām bija bankets, otra ciet. Bet tajā, kas bija ciet, kaut ko cilvēki tur darbojās ņemās. Beigās tanti, kas laikam bija īpašniece. Iznāca ārā, pateica, ka ja čaļi grib ēst, tu līdz safīrēsim. Tā mēs tikam pie ēdamā. Principā diezgan ekskluzīvi priekš trīs riteņbraucējiem. Tikā taisīts vaļā kafūzes, kurš bija slēgts. Bet to es saprotu. Vajag braukt uz Lizumu un te var normāli paēst.
mūsu brīnišķīgās velo ekspedīcijas otrās dienas nometni pēc nomītiem 99,8 km. Pienācis brīnišķīgais mūsu velo ekspedīcijas trešais rīts. Virtuves iekārtošana, guļvietas. Guļvieta. Trešais bezpajumtnieks. Baigi. Viņi ir gatavojās startēt. 99,8 km. Kas bija nobraukt pa vienu dienu. Kopā mums bija cik norepināti? Tev bija distance 180? 183 no Valkas. Nav, 187. Pirmā dienā 87. Sākās. Kāda nesapratība. Kā kuram? 185. Tiem, kas te bija tie izlaicē. Ieriķu stacija, zaļā dzelzceļa galvpunkts. Kovboji un viņu zirgi. Rūpēs. Šodienas 42 km nobraukt vēl līdz Siguldai jātiek. Var apstīties trofejs. Vērtīgākā sola šīs varētu būt vēstas no Jaunpiebalgas. Tas ir kaut kāds 70 km sanāk, vai? Apmēram, jā. Kopā gan arī 100 km vēstas, gan jau sanāk tad Siguldai. Kā tev patika mūsu velobrauciens? Pirmā diena man nepatika... Labi, pirmā diena man patika, ja visa patika ir 100%, man viņa patika 30%. Vakardiena man patika labāk, un šodien ir ideālā diena. Paldies, paldies. Un ko tu var pateikt un mūsu velo ekspedīciju? Man patika visas dienas. Es labprāt vēl rīt uz darbu neiet. Man arī patika gan bez visas dienas. 200, cik mums kilometri kopā sanāk? 200 kaut kādi. 240 kaut kādi tā varētu būt. 249 ar pus... Divās ar pusdienās pa lielam. Divās. Jā. Ieskaitīts. Dar. Velo turismu dar. Kad mēs nākošu ar Mārtiņu brauksim ar riteņiem? Nekādu.